Preikals, blē. Kamēr visi citi pelna naudu garažā, turpinās darbi. Nākamā diena. Hemka aizvien vēl pacelta. Kārba šeit. Izpūtais te. Izpūtais vakar bija citā vietā, baigi interesanti. Laikam būs atbrauc saimnieks ar savu Japāni, blē. Kā jau riktīgi meistari. Meistari nezinu, vai varēsim riktīgi redzēt, te var iebāst. Roku iekšā šitam, te, kur miglinieks redzēt, man pirksti vairāk nav redzami, bļe. Īsti vīri liek dzesēšanai tādas hoiņas, bļe. Tā tikai notiek Latvijā, bļe. Pastamies. Baigais, bļe, atbrauc tur, bļe. Vilkādas salons, bļe, visādas knopkas. Čaļi, bļe, jums jāredz šitā stūri. Pa 180 kruķās, bļe, šitais tas... Principā šitais noder sportam cimdus pat nevajagot it kā, bļaģi, mēs te gasējam. Step Triptronic ar visādiem telefoniem, bļa, šitais baigais, nahu, tāds, nahu, modernais. Ej, dīrst, pats labākais ir šitais prikals. Mēs skatāmies no aizmugurs, liekas, ej, dīrst, pakaļā ir riteņi, a priekšā nav. Īstenībā jau ir, es jau sapisu, bļa. Mēs ejam kārtīgi tuvāk, mēs pastamies. Ir ritenis, maģija, uzburam. Vairāk nav riteņa. Ir ritenis, nav riteņa. Šitais tas mums siltīgais triks, kā mēs mākam noslēdni zem ārkām riteņus visādi. Pazīsimies, ko biezie mums te, bļe, no Japānas vednahui, bļe. Kāds dārgums. Jo, cik, bļe. Atcie volejbolisti, bļe. Tosols, bļe, kārtīgam bembistam vienmēr būs pat tosolim līdzi, bļe. Mazums, zin kā Rīgā, bļe, brauc un vārās, Kosto Tostos, o, bļe, Herkules, no, bļe, bleču kaļamais. Esmu dzirdējis, ka meistars uz šitā taisa bukses virsū, bļe. Un, ja sagriežās, arī šitais ir viņam. Ko mēs te vēl varam pastāstīt jums par šito aparātu? Kas šitais bija, bļe? Kur viņam var redzēt te, bļē, kas šitā bija pa marku, šitādi neesmu īstenībā redzējis, bļē. Bļē, nav numuru, nahuj. Izpūtēji arī nav. Šitais, man liekas, tas jaunais, tas tur, bļē, drakais, nahuj, kas iet uz logļūdeni, ražas pārskābes, bļē, borskābi. Sit ludzā, bļē, spēlējam novus. Nē, te jau vairs nav ko redzēt, saka, bļē. Atbrauc, saka, bļē, man te auto ar visādām ekstrām, bļē. Vienīgo ekstra redzu mazu antenīti, bļe, šitādi te. Es nezinu, ko, lai es te nolieku blakus, bļe. Nolieku savu iPhone blakus, bļe. Nu, bļe, iPhone lielumā anteni, jop, vai šmaķi, bļe. Tādu pat, bļe, nevar, nahu, bļe, NASA pārāģis redzēt. Un te kaut kādas lūkas baigās mums. Šitie laikam, bļe, šitie te, bļe, sensori, bļe, lietum, nahu. Jā, ir baigās štela, nahu.